Viņi pēta dažādu slavenā arhitektu darbus visā pasaulē. So during the second year they start to study. Tad viņi sāka projektēt privātu māju. So then they start to design private schools. Ja? No sākuma viņiem, protams, ir schematiski modeļi, ja? Un arī pie privātu mājas obligāti visur veidojās tāpat kā šeit, ja? Veidojās arī tos darbiņus, ko viņi, kā saka, kādas studijas viņi veikuši ar mapītes dažādas, ja? Ģimenes mājai. Yeah. Then they make a technical project for family house. Tādu un tādu, ja? Tas ir otrais kurs. Jā. Viņi tātad taisa vai no skolu, ja, savu skolu arhitektu, jeb ģimenes atpūtas centru, jeb jauniešu atpūtas centru. Šeit ir tātad tur mums speciāli valsts Rīgas zemkopības ministrs uzaicināja. Tas ir tāds, kad dalinies kopā studenti, arhitektūras studenti no Latvijas augstskolām, tātad piedalās plenērā, kur ir dažādi tātad Rīgas svarīgi centri, apbūves varianti. Mūsdienīgu ceļu. So we have chosen modern way. Strādājam roku tehnikā un ar AutoCAD. So we work by hand and also on computer. Protams. Very good place for the students to work. Second. During the second year. Second year. And roughly how many hours?